sveicināti! Es esmu Līka Rauza, zīmola Betolli, idejas autora un uzņēmuma vadītāja. Betolli itāliski skanošais nosaukums ir radies savienojot manu abu bērnu, Elizabetes un Olivera vārdus, Beta un Olis. Rezultātā Betolli. Turklāt arī pata ideja par kreklu izgatavošanu radās laikā, kad ar abiem mazajiem izbaudīja bērnu kopšanas atvaļinājumu. Kad ļoti vēlējos, lai arī mans dēls valkātu oriģinālus un interesantus kreklus. Ko piedāvā Betolli? Tieši to arī piedāvājam. Savā interneta vietnē betolli.com esam izveidojuši virtuālo kreklu konstruktoru, kurā vienkārši un ērti ik viens var izveidot savu ideālo, perfekto kreklu. Katrs izgatavotais krekls ir unikāls, jo neviena tiek izgatavots pēc individuāla dizaina, bet arī pēc klienta izmēriem. Kreklu radīšanas process ir ērts un vienkāršs. Virtuālajā konstruktorā klients redz katru savu darbību, katru izmaiņu, kur tas veids kreklam, mainot kādas krekla detaļas vai audumus, pogu, krāsu, viss ir redzams konstruktorā. Viss notiek ātri, ērti un vienkārši. Kreklu var padarīt vēl individuālāku ar iniciāļu vai citu simbolu izšūšanu. Kad krekls ir izveidots, tas jāieliek grozā un ieved savu izmēru. Pirms krekla izgatavošanas visi klienti ievadītie izmēri tiek rūpīgi pārskatīti, un ja ir liels atkāps no standarta izmēriem, tad mēs noteikti sazināmies ar klientu. Pēc pasūtījuma apmaksas kreklu izgatavojam un piegādājam 2 līdz 3 nedēļu laikā. Mēs tiekamies ar klientiem klātienē, ne tikai ar korporatīviem, bet arī ar individuālajiem. Klientiem, kas vēlas tuvāk apskatīt audumus, saņemt konsultācijas par audumu kombinācijām, kreklu dizainu un noņemt izmērus. Oriģinālajai dāvanai no Betolli mēs piedāvājam izgatavot kreklu pēc jau gatava kreklu izmēriem, kur klientam jāaizpilda veidlapa ar mums nepieciešamajiem izmēriem. Dāvanu kartes, gan unikālas, kas ir darināts ar rokām, gan izdrukājamas, ātras un ērts veids steidzīgajiem. Vai arī oriģinālas un individuālas apruču pogas. Esiet radoši, uzdrošinieties radīt un valkāt oriģinālas kreklus!